aizdītajā gadā par 18% pieaudzis reibumā izraisīto ceļu satiksmes negadījumu skaits. Iedzīvotāja braukšana pie autostūras dzērumā nemazinās arī nosakot kriminālu sodāmību par sēšanos pie stūres virs 1,5 promilēm. Ceļu satiksmes drošības direkcija šogad uzsāk kampaņu apguldīt vieglāk nekā apbedīt. Neļauj draugam braukt reibumā. Mēs vēlamies akcentēt, ka iespējams draugi ir tie, kuri tajā brīdī, kad ir satikušies šie te cilvēki un nolēma svinēt, vai tie ir Jāņi, vai varbūt vasarā arī kādi citi svētki, ka draugi ir tie, kuri varētu izglābt un palīdzēt tajā situācijā un neļaut braukt reibumā. Kampaņas kopējās izmaksas ir ap 100 000 eiro, taču visu ceļu satiksmes negadījumu valstī radītie kopējie zaudējumi 2020. Gadā bija 209 000 000 eiro.